sastādu un izgatavo kartus. Tāds pat... Tu rakstīji? Izgatavo kartus. Kartu grāvs. Ziemetnīs. Ziemetnīs. Labi darbies. Davai, tu raksti. Piepūšā. Man piecos jāiet, un davai, nu raksti. Bet tu man neko nediktē. Piepūšu mazla. Es tev tīko teicu, kartu grāvs, grozīmi inženieris. Es esmu piepūsta labdarbē. Kartogrāfs inženieris veic matemātiskos aprēķinus. Piepūst pūslis. Veic, jā, matemātiskos aprēķinus. Oh, mēs par kājas, es nevaru tev nākās! Tā, kur spūk? Au! Un sastāvi!